šodien ir veltīta tieši Līvijai Akurāterei. Visi tie, kur ir saistīti ar teātri, noteikti ir dzirdējuši Līvijas Akurāteres vārdu, jo viņi ļoti bieži bijuši teātra žūrijās, ir bijusi arī skolotāja, pasniedzēja. Un šīs grāmatiņas ievadvārdos viņa saka, ka atstās to piemiņai kā sava laika zīmi. Tur ir gan dzēja, gan pārdomas, un starp citu šī grāmatiņa bija ļoti liels retums grāmatnīcās. Mazliet gribēju ieskicēt, ko tad grāmatā var atrast ar tādiem pāris dzejolīšiem. Jā, viņa ir ļoti liriska, jūtīga personība, bet arī ar ļoti labu humoru izjūtu. Nu, piemēram, paklausieties tādu dzejoli. Vai jūs zināt Līko ielu, to, kas nobeidzas pie Zundas? Lūk, tur pļāviņā, ko lielu, vienmēr aizsāk 2 spundas. Kalēja bērni Jans un Jana, kuriem katram gadi 6, izstiepušies paši mana, drīz jau 10 dos tiem sveši. Kamēr tēvs pie laktām stīvē, māte veļas baļā lokās, bērni dienas vada brīvē, katrā nedarbā bāž rokas. Vai tu jūti to, ka viņiem pieder tas, kā nav vairs tevim? Lēkājot pār ciņiem, spēja atrast prieku sevim. Mammiņa ļoti mīlēja teātri. Teātris viņai bija svarīgāks par visu pasaulē. Viņa mēdza teikt būt tā, ka teātris ir paralēlā realitāte, viņai patīk teikt. Viņa bija no tiem cilvēkiem, kas tādai, tā kā arī mūziķi ir tā kā tuvāki realitātei, lai kā tas arī nebūtu, tuvākie par aktieriem. Kaut gan es esmu arī aktrise. Var sakot, viss kopā. Bet es vairāk mīlu arī tā kā parasto, ko mēs sakam, realitāti. Bet mammiņai teātris bija pāri par visu. Viņa tādām ikdienas lietām, kas tur vispār, tas viņai neskaitījās. Protams, gribu teātra mūziku, mūziku. Mammiņai tas patika visvairāk. Un ziniet, kā tas bija Austru pumpuri, noteikti visi zina, brīnišķīgo dziesmnieci. Ja? Es pie tam Liepājas teātrī tur strādāja par aktrisi, un ar Austriņu mēs bijām ļoti tuvas. Un viņa tur dziedāja caurām naktīm, un mana mamma atbrauc komisijas priekšsēdētāja un klausās un saka, Austrā, uztaisi programmu, un es tev viņu pieņemšu. Tā viņa teica. Un tā arī bija. Ja domājaties, tas vispār ir burvīgi. Man mammīte ir vienkārši unikā. Palasiet to grāmatiņu, un tā dzēja ir tik līriska un tik maiga tāda pa brīdim. Mammiņa bija šērpa. Viņa nemaz nebija tāda, tā. Bet, protams, ka viņā bija tā fantastiski tāda, kā lai saka, tāda emocionālā aristokrātijas līrikas tāda nocija, tāda īsta mīļuma lírika. Un tā kā mammiņa mācīja stāvēt pāri visam tam, kas ir liekas un nevajadzīgs, to viņa man iemācīja. Vienkārši uzšķaudīt, uzsvilpot un iet tālāk. Sakot zobus, karali un klusē, aizspied ausis, lai nedzird nejauš. Tava pīļu dīķi, zelta haizivs, ko bars vārdu lēnu, līksmīgi rauž. Milzīgs pīļu dīķis tev visapkārt, rietos saule, lec un rietos riet. Izrādās, ka te tāpat kā jūra dziesmiņas par mīlestību dzied. Arī šī visas dienas aizies pagātnē. Vēl ir dzīva tava zelta haizivs, vai tu esi karalis vai nē. Arī šī kā visas dienas aizies pagātnē.
tava zelta aizjus, vai tu esi karalisa vai nē. Milzīgs pīļu dīķis tev visapkārt, rietos saule, lec un rietos riet. Izrādās, ka te tāpat kā jūrā dziesmiņas par mīlestību dzied. Arī šī, ka visas dienas aizies, visas dienas aizies pagātnē. Vēl ir dzīva tava zelta aizjus, vai tu esi karalis vai nē. Arī šī, ka visas dienas aizies, visas dienas aizies pagātnē. Vēl ir dzīva tava zelta aizjus, vai tu esi karalis vai nē? Līvija ir arī ļoti aizrautīga. Protams, ka jaunai personībai tas vistiešākajā mērā piestāv. Piemēram, 47. gadā, martā, tātad apmēram ap šo laiku, tikai jāparēķina kādi gadiņi, gandrīz 80 atpakaļ, ja? Viņa raksta: brāzies šurpu, ai vējš, brāzies negan tā aukā, esi kā neprāts tik spējš, sauc un dzen mani laukā, raujpēku klaju sev līdz kaut uz mirkli, kā lapu, ilgas pret tevi man stīdz, jau kopš par cilvēku tapu, varbūt vētra reiz biju, putu šļakata viļņos, tagad tik nostāstus viju, drūpošos atmiņu ciļņos, brāzies šurpu, ai vējš, pacēl mani kā lapu, svied pret debesīm spējš, svied, kaut arī pret kapu. Noslēgumā māmiņas vismīļāko dziesmu no mana repertuāra. Un tieši pavasaris taču nāk. Mēs drīkstam to dziedāt. Māmiņai veltījums, māmiņai no visas sirds. Zigmāra Liepiņa mūzika ar Aleksandra Čaka dzēju. Izkrogus aizmirsis un dieva namus arī, viens klīstu nomalī, kur zemi kūpēt sāk. Pār mani saule spīd un liecas liepas zari, un vēji pieceļas un silti pretīm nāk. Es kājas atloku un viņas grāvajos lieku, kur strāme putojot kā alus garām skrien. Ar skatu noglāžtlis katru sārto slieku, kas klusi vizmojot no zemes pretīm lien. Un tad es sajūtu, es dziļi zemē augšu, un kāpšu debesīs, kā smarža, tīrs un smags. Un tad es sajūtu, es dziļi zemē augšu, un kāpšu debesīs, kā smarža, tīrs un smags. Kāds valkums smaržojošs no visām koku sētām, tas piliem saplūstot uz leju zālēs brūk. To lēnām leju es uz savām lūpurētām, lai sirdi vēl dzina tā valkums salds un rūgts. Un tad es pasmaidu un ceļu rokas augšu, pār mani putni slīd un nobirst mākons valks. Un tad es sajūtu, es dziļi zemē augšu, un kāpšu debesīs, kā smarža, tīrs un smags. Un tad es sajūtu, es dziļi zemē augšu,